Переживают, конечно, все переживают, что сейчас, знаете, все... Pārdzīvo, protams, skatās visapkārt un slēdz durvis un šķūņus. Daļa no Augšdaugavas novada Silenes ciema iedzīvotājiem migrantu ieceļošanas dēļ izjūta pamatīgu uztraukumu. Cilvēki kļuvuši piesardzīgāki un īpašu uzmanību pievērš ikvienam svešiniekam. Ir arī tādi, kas jūtas drošībā, zinot, kā pierobežā notiek pastiprināta kontrole. Toču pasiloči, kas tālā stālce maliņķi, mali čovēk. Ciematiņš mums maz. Cilvēki ir satraukušies, kas notiks tālāk. Pagaidām ir silts, viņi slēpjas krūmos kaut kur, bet kad augstāk paliks, tad šķūņos pirtīs un pagrabos līdīs. Nu, bačas vai narodi vod bajāt saņa, vod katru vod biežans vod sūdā vod. Lielākai cilvēku daļai bail. No kā? Ka var sadurt, dzīvoklī ielausties. Šodien viena paziņa bija atnākusi, teica, ka viņai tik ļoti bail, ka sēž mājās. Svētdien, kad strādāja, atnāca cilvēks un teica, ka redzēja divus svešiniekus ar ārzemju numuriem un vārdām. Teica, ka viņam pat bail iet uz mājām. Piezvanījām robežsardzei, viņa atbrauca. Kontrolirot i palasu, i utram, i noči, i večeram kontrolirot. Robežsargi brauc kontrolē no rīta un naktī un dienas laikā. Vai jums skaidro, kas notiek? Jā, skaidro, lai zinātu. Labi strādā. Zinu, ka vakar skrudelienā brauca vietējais, paziņoja, ka redzēja. Jūs arī paziņotu? Jā, protams. Nevajag, lai būtu nekārtība. Gribas mierīgi dzīvot. Vai jūtaties drošībā? Varbūt ir uztraukums? Nekakīk galvnieņi. Nē, viss mierīgi. Neuztraucos. Pie mums viņu nav. Ja viņi šeit ieradīsies, ko darīsiet? Tad vajag ziņot amatpersonām. Jums šī situācija neko nemaina? Principā nē, jūtamies droši. Lai arī pret nelegāliem robežas šķērsotājiem vietēji attiecas ar piesardzību, gadījumā, ja imigranti lūgtu pēc palīdzības, viņu neatteiktu. Kā bija žācīni pa karmīlbu, visu. Kaņekstu blasķām zdalbā, nu, pieru pomošķi, da, kazalbā. Protams, palīdzētu, pabarotu viņus, noteikti nodotu varai, bet pirmo palīdzību sniegtu. Mēs visi esam cilvēki, visi kas gadās. Neesam vainīgi, ka viņiem tur ir karš. Varbūt mums arī būs jābaig prom. Neviens nezina, kas būs rītdien. Ja lūgtu palīdzību, atnāktu pie vārtiem, lūgtu padzerties. Nu, dalbi. Iedotu padzerties, maizi iedotu. Vai to nedrīkst? Uz ārkārtējās situācijas laiku Latvijas-Baltkrievijas pierobežā ir pārtraukta arī speciālo pierobežas joslas caurlaižu izsniegšana, un vietēji ir sarūktināti, ka ir liekta iespēja seņot un nogot, kā arī strādāt. Daudzi šīs situācijas dēļ palikuši bez darba, tie, kas mežā strādā. Ko viņi dara? Malku zāģē, tā pelna iztiku. Nevaram tikt ne uz mežu, ne ogot, ne sēņot. Daugavpils pašvaldība pagaidām komentārus nesniec. Mūsu uzrunātie daugavpilieši norādīja, kā par apkārtējo situāciju nav dzirdējuši. Arī attieksme pret nelegālo imigrantu iespējamo izmitināšanu pilsētas teritorijā ir neviennozīmīga. Man tas nepatiktu, jo citās valstīs imigranti slikti uzvedas. Nezinu, kas būs pie mums. Ja viņi būs izmitināti ārpus pilsētas, dzirdēju daudzus stāstus, ka vietnamieši dzīvoja tukšajās vasarnīcās. Man attieksme ir negatīva. Lai dzīvo. Un ja viņi sāks celt nemierus, un ja mūsēji to pašu darīs, ko darīt? Bet viņi ir svežģinieki. Jūs uzskatāt, ja viņu šeit izmitinātu būtu normāli? Jā, tas ir dabiski un normāli. Augšdaugavas novada priekšsēdētājs norādīja, ka pašlaik pašvaldības galvenais uzdevums ir sniegt informāciju par pieejamām telpām nelegālo imigrantu izmitināšanai un iespēju organizēt viņu ēdināšanu. Vai tās telpas nebūs tuvu cilvēkiem, ja nu saprotat, ka... Viņi tādu telpu jūs paši saprotat, ka nav, kad nebūtu tuvu cilvēkiem. Tāpēc šabam, ka tam nav tūkstošiem un vairāk cilvēki, bet diemžēl tur cilvēki dzīvo. Un tas, kas tur iekšā notiek tajās vietās, vai tā būtu telšu pilsētiņa, vai atkal ēka kāda, tur jau tur mūsu kompetencija to beidzas. Jā. Jo apsardzi veiks dažādas valsts struktūras. Robežsardze jau iepriekš ir norādījusi garantēt, ka visi pārbēgušie ir notverti nevar, un tas nozīmē, ka Latvijā šobrīd iespējams nenotverti nelegālie robežas šķērsotāji, kuri varētu būt arī inficēti ar COVID-19.